Guļu uz nāves gultas, pienāk nāves, saka, vācies ārā no manas gultas, saku, labi, labi, nomierinies, izkāpj ārā no gultas, saku, atnāc pakaļ korona upuriem, viņi saka, jā, es saku, o, kas tas tāds? Viņi saka, kā tas ir mans tētis, viņš ir pakaļ visam, kas rezultēsies no ierobežojumiem, ekonomikas sabrukuma, bailēm, skumjām, depresijas, UTT, UTT, UTT. Es saku, izklausās negatīvi, man nepatīk, viņi saka, nu, skaties to no gaišās puses. Nu? Viņi saka, ko, nu, izdomā pats, man viss jādara tavā vietā, es mazliet nokaunos un sāku domāt, ko darīt un kā visu uzlabot. O, izdomāju. Nāvi saka, atkal parubīsies. Saku, nē, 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 es apsolu, šoreiz te ir dziļāka doma izvelkt pudeli parubos zālē. Nāvi pienāk un saka, vīrusam, tu jau zini, brāņiem ciet, tur pēkšņi man imunsistēma parādās. Saka, davai, davai, ko tu domā? Viņš parubījies, pliks guļ 24/7 un es nebūšu sakačājies. Un iestādi vīrusam vienu taisno. Nāvi kaut ko tur klusi nomarmina arī saņem vienu taisno. Es domāju, pateikt paldies vai nē, kamēr mēģinu izlemt arī man iestādi vienu taisno par neizlēmību. Nezināju, ka mana seja ir melnzeme.